Labdien, draugi! Kārtējo reizi mēs esam izrāvušies uz ūdens. Ir mums oktobra beigas, varētu teikt, tulītēs jau būs novembris. Un kā jau pavasarī mēs solījām, pastāstīsim jums papildus par jauno Laurens elektromotoru Ghost, par saviem novērojumiem un secinājumiem, kādi mums ir radušies šobrīd. Pavadot jau gandrīz vienu copas sezonu kopā ar šo brīnišķīgo elektromotoru. Pāriesim pie mūsu novērojumiem, kas varētu vienkāršot jūs copi un palīdzēt tik pie lielākiem lomiem. Gribētos jums parādīt, kā mēs varam vadīt elektromotoru no ekrāna, nostāties uz konkrētu punktu, izmantojot vai nu karti, vai izmantojot eholotu rādījumus. Nu, šī brīdī mēs pamēģināsim nostāties, ja nostāsimies no kartes. Ja, šeit tātad mēs izvēlamies punktu. Ja, šeit, piemēram, varētu būt interesi punktus, kur mēs vēlamies nostāties. Go to cursor spiežam. Apstiprinam yes. Ieejam elektromotoru uzstādījumos, ieslēdzam propelleru. Uzliekam ātrumu, ar kādu mēs gribam virzīties uz konkrēto punktu. Šī gadījumā tas būs 50%. Ja? Un dodamies uz izvēlēto kartes punktu. Tātad ekrāna augšpusē mēs redzam, ka motors atrodas navigācijas modē un šobrīd viņš pārgāja uz enkurošanās uzstādījumiem. Tātad šeit ir anchors iededzies, kas nozīmē, ka elektromotors ir nonācis uz norādītā punktu un nostājis uz enkuru. Tātad tikpat labi mēs to varam izdarīt, pieņemsim uz kādu no reliefa īpatnībām. Šeit mēs ieraugam kaut ko interesantu, uz reliefu vēlamies uz turien doties un nostāties. Tātad atkal go to cursor, yes, ņemam elektromotoru uzstādījumus, ieslēdzam elektromotoru, izvēlamies attiecīgo braukšanas ātrumu un dodamies uz izvēlēto punktu. Atkal ekrāna augšpusē ir navigācijas mode, jā, kas nozīmē, ka elektromotors dodas uz izvēlēto maršrutu punktu. Kad viņš tur nonāks, ieslēgsies anchor funkcija. Pēc tā jūs varat saprast, vai elektromotors ir nostājies konkrētajā izvēlētajā punktā vai ne. Lai mums nesanākt kaut kāds misēkals ar šito manipulāciju izpildīšanu, elektromotoru uzstādījumos ir jābūt izvēlētai anchor funkcijai. To mēs varam pārliecināties par to ieejam autopilotā. Ja, šeit mums šobrīd parādās šāds attēls. Mēs izslēdzam enkuru. Un tad mēs iegūstam uzstādījumus. Ja? Ejam uzstādījumus, skatāmies ar rivo modu, ir jābūt izvēle enkurs. Tad nonākot punktā, elektromotors nostāsies uz enkuru funkcijas. Kā vēl no liederīgām funkcijām mēs varam pieminēt ātro uzstādījumu pogas elektromotoram. Tas ir 1, 2, 3 uz pedāļa, ar kurām var ļoti vienkārši un ātri izvēlēties jau nepieciešamās funkcijas. Kādas tur ir izvēlētas, mēs varam redzēt šeit. Ieejam autopilotu uzstādījumos, ja, settings un konfigurējamās motoru pogas. Tātad mūsu gadījumā pirmā poga ir konstanti ieslēgts, bet šeit arī ir daudz citu variantu, ko izvēlēties. Konstanti ieslēgts tas nozīmē, ka motoru nospiežot pirmo pogu, motors ieslēdzās ar uzstādīto ātrumu un pastāvīgi darbojās. Šeit ir kursa noturēšana, otrā poga var teikt tātad virziena noturēšana, kā arī daudz un dažādas vēl citas funkcijas var izvēlēties. Un trešā poga mūsu gadījumā ir punkta ieraksts, jā, tātad no pedāļa mēs varam ierakstīt punktu uz kartas, ja mums licies ir interesants, tādī brīdī varbūt kā vienkāršākais variants mums ir licies, jā, bet nu, var, protams, arī citu kaut ko izvēlēties. Esam dalījušies savā nelielajā pieredzē, ko esam iegūši par elektromotoru Ghost
tātad pārējiem no teorijas pie prakses un mēģināsim ķert zivis. Vot, kāds skaistulis. Super asaris. Īstā laikā būtu īstā vietā. Nu, tev vajag kaut ko cits flakīt. Ir pareizāk sakot labi nostāties, te viedošu standiņu. Varbūt labāks par to? Māša līdaķele. Vēl viena meitene pieteicās līdaciņu. No šie pilnība. Oh, tie pilnībā mani kaut mutē. Tad jau apetīti laba. Sakārojies lielais kumos. Vainu. Jā, saka meitene uz redzēšanos. Līdz nākamgadam, lai aug. Tiekamies uz ūdeņiem, visiem neasakas!